Ogres stadions šosezon kļūs par centrālo vietu atletikas stadionu Latvijā. Šeit notika gan Rīgas kausa, gan arī Latvijas jaunatnes olimpiādas sacensības. Tagad kārta pienākus arī Latvijas čempionātam. Abās dienās kopā čempionātā piedalījās 6 no 12 sportistiem, kuri dosies uz pasaules čempionātu. Šodien gan tāda bija tikai viena – Sindī Bukšs skrēja 200 metru distanci. Jau trases vidū Sindī aizbēga no konkurentēm un droši uzvarēja Latvijas čempionātā. Finiša rezultāts 23,89 sekundes. Tas ir kā laba sagatavošanās pasaules čempionātam, kā treniņš. Īstenībā grūts treniņš, bet vieglāk, ja man būtu tagad jātaisa kaut kādu treniņu un jāskrien. Tāpēc pierasti pie sacensības atmosfēras arī pēc visiem šiem lielajiem mačiem. Un braukt uz pasauli un tur izārdīt to celiņu. Un tā. Un jautāja, vai man ir robežas maniem personiskiem rekords. Teica, ka nē, nav robežas. Es domāju, ka es varu vēl mazgat ātrāk. Tā kā jau redzēsim, kā būs Londonā. Ar cerībām uz jaunu personisko rekordu un Latvijas rekordu. Vīriem šajā pašā distancē sīva cīna izvērtās starp diviem Jāņiem – Leiti un Mezīti. Finiša metriem vairāk spēka atlika Leitim, kurš arī svinēja panākumu – 21,79 sekundes. Māru Urtānu parasti redzam lodzi grūšanas sacensībās, bet šoreiz viņš sacentās diska mešanā. Galgalā Urtānam pārliecinoši uzvara – 52,23 metri. Tas kā papildinājums. Man mazliet lodē tehnika aizgāja ne tajā virzienā, un tad ar disku mēģināju dabūt to plašumu, tāpēc es izmantoju to kā praktiskā treniņa līdzekli. Nu, par cik viņš tur aizgāja, kaut ko aizlidoja, tad izdomāju, kad arī jāpamet. Sacensībās tās nianses ir diezgan ļoti atšķirīgas, tāpēc kā savienot viņas kā augsts sasniegums var tā īpaši nevar. Nepretendēju uz nekādiem augstiem rezultātiem diskā, saku tikai tā, lai pamačoties ar puišiem. Tālēkšanas sektorā iztrūka ierastie līderi Misāns un Leitis. Šo situāciju izmantoja Dairis Rinčs un ar 7,48 metru stālu lēcienu kļuva par Latvijas čempionu. Savukārt sievietes šajā disciplīnā iztika bez Laumas Grīves, kur gatavojas pasaules čempionātam. Līdz ar to pārliecinošu uzvaru viņas māsai Mārai Grīvai. Rezultāts gan pieticīgs – 6 metri un 11 centimetri. Es uzvarēju rezultāts. Labāk nepieminēt, bet galvenais, ka es uzvarēju un abās dienās. Tā kā. Tas priecē. Liela daļa no lecieniem vējuši bija diezgan stipri pretī. Tad es gaidīju to vēju un tad bija galvenais noturēt to labāko lecienu. Un tas arī bija mans galvenais uzdevums šoreiz. Māsā nestartēja, tāpēc, ka pasaules čempionāts tik tuvi? Māsa gatavojās pasaules čempionātam. Viņa ir tikusi jau un viņai bija pareizāk šoreiz tomēr gatavoties tur un parādīt sev tur. Dāma augstlēkšanā šoreiz bez intrigas. Uzvaru izteiktajai līderei Madarai Onužānai 1,74 metri.